Tātad, manas atsauksmes par dziesmu Dava paradīze. Izpilda. Džokers un Santa Vintage. Skatāmies. Atbrauc mašīna. Tāda dārgā. Vīrietis izskatās kā politikā, tātad nākošais. Santa un tā kā šis vīrietis, džentlmens ataisa Santa ir durvis. Labi, make-ups. Labs. Jūs redzējāt? Kur brauksim? Un pēc tam Santa iesmējās pati. Aizved manu spēlu. Labi. Pirms dziesmas jau parakstījās. Un tas pīks viņai nedar. Un tas vīrietis vispār. Labi, dekorēšana. Tā dekorēšana ar Santu vārtu. Un arī tu varēji redzēt arī citas lietas dekorēšanai, tad tālāk. Tā, dīvāns, viņas kājas, viss no apakšas, kā tas ir lēmts. Pulkstenis tad vēl te ir tāds šeit. Tātad. Nu jā, džokers kā jau vienmēr, kā vīrietis, tā uzreizām kaut kā stāv līdzīgs. Vispār, viņai tie dimantiņi nesaskan, tāpēc, kad viņai ir tā kā rozātās lūpas, un tad būtu tā forši, ja varētu aizklāt visu ar dimantiņiem, un tā. Un atkal viņai tas pižiks. Es nesaprotu. Redzat, šeit izskatās, ka viņai tikai daži dimantiņi, bet labāk jau būtu, ka viss šeit būtu. Un jā, nākušais. Jā, viss notiek uz viena dīvāna. Un atkal viņai tas pižiks. Visu laiku viņai atkārtojas pa parādīze, pa parādīze ir klāt. Labi. Atkal lūpas. Redzat, šeit no rīta, kā vienmēr visiem man tā liekas, ir šeit tā kā balts. Un viņa nav to noskalojis. Parasti es to daru. Labi, nākošais. Jā, nākošais. Atkal viņai tas pīžiks. Viņa nepiestāv. Un kas tas bija pa vārdu? Pa parādīzes dēj. Ko? Labi, nav pašais. Redzat. Atkal viņas lūpas. Tā. Labi, bez tām es varētu vispār iztikt.
jo tas atkārtojās tās lietas. Atkal tas dīvāns un pižīgs. Labi, glāze ar uzrakstu seksī biču. Tas nesaskan. Nezinu, kas man notika. Redzat, šī izskatās tā, kā trusku dievīgāka, bet viņi izskatās tā kā mūsdienas, mūsdienas ir stilīgas, un šeit šī dekorācijas nepiestāv vispār. Nepiestāv. Spoguļ, spoguļ, spoguļ. Spoguļ, spoguļ, akmatā. Tā, šeit var redzēt kameru. Viss. Atkal, pa parādīze, pa parādīze. Labi, tagad, ja es nesaku atsauksmes, jūs uzreizām, jūs saprotat, ka es jau nevaru visu laiku stādināt, tas jau būs kaut kā savā. Labi, Džokers, es uzsaukšu smītī. Kopīt. Foj, cik viņš pretīgi izskatās. Vispār, kurš tās meicinas pierunāja ar tādu īdu? Labi, neteikšu, neteikšu, foj, foj, foj. Bet, jū. Labi. Būtu labi arī kavānā. Nevis. Akvaparkā. Un džakūzī. Labi, džakūzī forši. Bet varētu to citā vietā darīt. Un paskatīties šo daļu. Jū vienkārši. Labi. O, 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 jūs redzējāt? Redzat, viņš nav mazgājis zobus. Santa ir mazgājis, to var redzēt. Labi. Šeit visu vāzu, bet varētu neizklāt kameru, lūdzu. Es tā, bet tas arī normāli, bet varbūt kaut kāda tur situācija, bet nevajadzētu stāvēt priekšā kamerai. Uz tiem, kuri dzied. Īpaši uz Santu. Labi, nākošais. Un ko viņa tur aizmeta? Viņa aizmeta miskas maisiņu. Es jau zinu, ko viņa aizmeta. To es uzrakstīšu komentāros. Un tad no jums atvadās
Kladzene Amandiņā, atā!